Labrīt, bet pilnīgi noteikti pāris satiksmes ierobežojumi bija pirms 14 gadiem, 2010. Gadā, kad Rīgā un arī citviet valstī brīžiem ļoti stipri sniga un putināja. Ik pa brīdim arī debesis skaidrojās un izlauzās arī kāds saulestars, bet kopumā 14. Martā valsts lielāko daļu vēl klāja bieza sniega sega un Rīgas centrā 14. Martā sniega segas biezums sasniedza 44 centimetrus. Cik labi, ka tā nav šodien. Cik labi, ka tā nav šodien, jā, jo šodien mēs esam, var teikt, nu ļoti tuvu tam, lai sasniegtu varbūt nacionālo siltuma rekordu, lai gan šī brīža prognoze liecina, ka plus 13,6 grādus mēs nesasniegsim, bet līdz plus 10 vietām plus 11 grādiem šodien dienas laikā pilnīgi noteikti gaisa temperatūra pakāpsies un sasniegs. Par šo rītu, šorīt mākoņu visai daudz vietām arī pavisam neliels smidzinošs lietus un vietām Kurzemē ir arī sabiezējusi dūmaka. Un gaisa temperatūra Kurzemē un valsts centrālajā daļā šobrīd plus 3, plus 4 grādi, valsts austrumos gaisa temperatūra no plus 1 līdz plus 3 grādiem un valdošais mērens dienvidu puses vējš. Dienas laikā dienvidrietumu vējš būs mērens, piekrastē tas kļūs brāzmēns līdz 15 metriem sekundē, dienā mākoņu būs daudz, brīžiem gan debesis skaidrosies un galvenokārt vēlā pēcpusdienā un vakarpusē Kurzemē ir gaidāms neliels lietus. Dienā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē un arī Vidzemes piekrastē būs plus 5, plus 7 grādu robežās, Kurzemes vidienē līdz plus 10 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 9, plus 10, Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra no plus 5 līdz plus 8 grādiem. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, dienas laikā tās brīžiem skaidrosies, gaisa temperatūra plus 4 grādi šobrīd, dienā Rīgā gaisa temperatūra sasniegs plus 7, plus 9 grādus un valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmēns dienvidrietumu vējš.